rehabilitācijas centrs Vaivari. Satiekas tēvs ar dēlu. Ronalds ar Ronaldu. Čaujoties. Kā šodien ir? Nu tā, labā. Amazon. Procedūras jau bija. Ronalds jaunākais atgūstas pēc Eiropas čempionātā gūtā Ahilē cīpslas savainojuma. Kopā ar vecmāmu, tēti, māsu un brāļa dēlu viņi dodas uz Jūrmalu. Arā ģimenē ar sportu ik viens ir uz tu. Apricējos ar klases biedreni. Es krēju sprintu, sieva man agī. Visi bērni nākuši tāpatās caur stadionu. Tad, nu, kur viņi citur varēja palikt? Un te patās jau kādreiz viens gudrs cilvēks teica, tas gēns jau nekur nepaliek. Un tā varbūt tās kaut kādas savas nepiepildītās idejas un kaut kādas mērķis. Varbūt es realizējis caur bērniem. Negadījumā caur Ronaldu vairāk. Abi Ronalda vecāki agrāk nopietni sportoja. Tēvs nodarbojās ar daudz cīņu un barjerskriešanu, bet mamma savulaik bijusi viena no labākajām Latvijas sprinterēm. Mamma teica, ka tev būtu jēdzīgi pabradāties, kad tiec klāt pie bradāšanās. Jau pāris gadus Latvijas rekordists trenējis pie Edvīna Krūma, bet pirms Ronalds devās mācīties un sportot uz ASV, viņu trenēja tēvs. Es acīmredzot vienmēr esmu bijis autoritāte, un tāpēc nu, varbūt arī nav bijis viegli pie tēva trenēties, jo tās prasības ir augstas. Viens ir tas, kad varbūt tās sākotnēji Ronalds nenovērtēja zināšanas, nu, tēci teica, bet treners ir treners, pie kur iet. Bet es padomos vienmēr ir ieklausījies. Ronalds jau bija nodrošinājis sev ceļazīmi uz Londonas olimpiādas spēlēm. Diemžēl tieši mēnesi pirms tam trauma, kas izjauca visas ieceres. Kaut kā jau tam sākumam ir tikts pāri. Ir kaut kāds mērķis izvirzīts un tad vieglāk. Tā atveseļošanās ir sākusies un tur mēs mēģinām izdomāt kaut ko nu, papildus klāt. Neko jaunu jau tu nevar izdomāt, bet vairāk darīt, lai būtu vairāk tai darbībā un mazāk būtu laika domāt par to, ka tev kaut kas nav izdevies. Mēs jau parasti negremdējamies atmiņās par to, cik tad bija skaisti un labi, un kā mēs toreiz bijām pruhā, bet kā ir tagad un ko mēs darīsim, lai tiksim, nākamgad būtu vēl labāk nekā bija. Viņš ļoti neatlaidīgs, mērtiecīgs. Ja viņš kaut ko izdomās, ko viņš grib sasniegt, viņš arī sasniegs. Viņš teica, ka viņš atgriezīsies. Par sasniegumiem sportā Ronalds no sirds pateicis savam tēvam. Lai arī Londona sprinteriem gāja seceni, ik viens Latvijas olimpietis mūsu acīs ir zelta medaļas vērts. Tāpēc simbolisko godalgu pasniedzām arī Ronalda Marājam jaunākajam.